Kad gada pirmajā pusē dalīja naudu Covid seku mazināšanai, pašvaldības varēja pieteikties skolu ventilācijas un gaisa apmaiņas sistēmu modernizēšanai. Tā kā nosacījums bija, ka projektiem jābūt augstas gatavības, kas nozīmē, būvdarbi jāsāk jau šogad, bet jāpabeidz nevēlākā nākamgad, atsaucība nebija pārāk liela. Pieteica 23 skolas, vienā gadījumā būtiski sadārdzinājuma dēļ vienošanās jau lausta. Bet tās pašvaldības, kuras uzsāka, sastapās arī ar tām grūtībām, kā gan būvnieku piesaiste, gan cenu kāpums. Un tādā veidā tad to mērķi, kāds bija šim finansējumam un šim projektam, nu, viņš nesasniedza pilnā apmērā, bet tomēr tas labāk, ka kaut kas, nekā nekas. Rīgas Ziepniekkalna vidusskola ir viena no tām skolām, kas salīdzinoši nesen ir renovēta, tomēr ventilācijai šai procesā īpaša vērība nav pievērsta. Skola bija arī viena no tām, kurā lielāka pētījuma ietveros gaisa kvalitātes monitoringu pirms pāris gadiem veica arī veselības inspekcija. Secinājumi nebija pārāk iepriecinoši, ja mēs cerējam, ka rezultāti būs labi vai ļoti labi, tad rezultātā šie secinājumi bija, ka gaisa kvalitāte ir apmierinoša. Nu, tas neko labu neliecina, kaut vai tajā laikā mēs, kamēr notika šis te eksperiments, pievērsām īpašu uzmanību šai vēdināšanai. Veselības inspekcija vides kvalitātes pētījums veic vairāku gadu garumā, vairākos desmitos skolu. Pēdējā starpziņojumā secināts, ka tikai 9% telpu gaisa kvalitāte novērtēta kā laba, 75% kā viduvēja, bet 16% slikta. Pērn gan pētījums noticis tikai divās skolās, šoruden apsekotas četras. Dati vēl nav apkopoti, taču secināts, ka pandēmijas laiks mainīs attieksmi pret nepieciešamību regulāri un pareizi telpas vēdināt. Tiesa, lai vajadzību vēdināt pamanītu laikus, bija paredzēts visās skolās uzstādīt gaisa kvalitātes mērītājus. Tas tika izvēlēts kā kompromisa ceļš, saprotot, ka ventilācijas sistēmas tik strauji atjaunot nevarēs, turklāt šiem mērķiem iedalītā nauda palika pāri. Mūsu mērķis šajā procesā ir maksimāli ātri, proti rudenī, nodrošināt, ka katrā klasē ir iespējams izmērīt gaisa kvalitāti. Plāns bija par aptuveni 3,5 miljoniem eiro iegādāties ap 14 tūkstošiem sensoru. Iekārtām jābūt ar iespēju vākt, apstrādāt un pārraidīt datus. Turklāt tie būtu pieejami arī skolēnu vecākiem un citiem. Vasaras vidū, kad ministrija iesniedza valdībai informatīvo ziņojumu par plāniem iegādāties gaisa kvalitātes mērierīces, bija doma pretendentus atlasīt sarunu procedūrā līdz augusta vidum, bet septembrī iekārtas varētu parādīties skolās. Taču pēc ziņojuma publiskošanas situācija mainījās. Tas tirgus un tirgus dalībnieki izrādīja tik lielu interesi, ka tā iepirkuma procedūra tika mainīta uz atklātu konkursu. Redzot to pretendentu potenciālo skaitu, bija skaidrs, ka saruna procedūra būs ļoti ilga, gara un pie rezultātu nenovedīs. Konkursu izsludināja augusta sākumā ar īsu pieteikšanās laiku, taču iesniegto jautājumu un sūdzības dēļ piedāvājumu iesniegšanu pagarināja līdz septembra vidum. Tam sekoja 8 pretendentu vērtēšana, bet līdz lēmumam komisija nonāca vien 20. oktobrī, nolemjot, ka vispārīgās vienošanās slēgšanas tiesības būs trim firmām – GP Systems, Modules Engineering un SAF Tehnika. Pārējo piedāvājumus noraidīja kā neatbilstošus, taču uzvarētājiem paziņots nevien par uzvaru, bet arī par to, kā jānogaida ar līguma slēgšanu, jo ministrijai nemaz vēl nav zināms, vai tai būs nauda, lai varētu uzņemties saistības. Šā gada budžetā līdzekļi tika piešķirti, bet jautājums ir par nākamo gadu. Un tas, protams, no ārkārtīgi izbrīna un, jāsaka, saērcina, jo viss tas iepirkuma uzstādījums, ka visam ir jābūt gatavam, saražotam, uzstādītam un publiskai programmatūrai pieejamai jau šā gada rudenī. Un, nu, ja tu piedalies iepirkumā,
un tu saproti, kas tiek prasīts, un tu soli lietas, nu, tev jau ir jābūt gatavam tās izpildīt. Ja? Tas nozīmē, nu, saprotiet, 14 tūkstoši sensoriem komponentus iepirkt vien maksā miljonus. Ja? Izglītības ministrijā norāda, pat ja neviens dalībnieks nepārsūdzētu rezultātu un līgumus noslēgtu jau šonedēļ, pasūtījumus varbūt arī izdotos veikt šogad, taču samaksāt par piegādāto preci gan vairs nepagūtu. Tomēr, tā kā rezultāts ir pārsūdzēts, skaidrs, kā arī iekārtu līdz gadu mijai vēl nebūs. Valsts budžeta naudu uz nākamo gadu pārcelt nevar, savukārt 22. Gada budžeta projektā līdzekļi gaisa mērītāju iegādēji nemaz nebija paredzēti. Tādēļ tagad tiek domāts, kā situāciju atrisināt. Valsts budžeta iestāde nevar uzņemties saistības, un šeit ir gan lielas šīs saistības, bez šo saistību izpildes nodrošinājumu finansējumu veidā. Un tādēļ bija šī atruna iepirkuma komisijas lēmumā, ka tātad mēs paziņojam uzvarētājus, bet mums ir jāveic darbības, lai mēs tiktu pie lēmuma par to, ka nauda ir pieejama arī 2022. Gadā, lai mēs varam norēķināties ar piegādātājiem. Tikmēr Ziebniekkalna skolā atklāta pasaka, ka viņiem jau pēc agrāk veiktā pētījuma ir skaidrs, kas notiek klašu telpās, tādēļ bažējies, ka mērītāji vien maz ko mainīs. Viens ir konstatēt faktu. Jā, varbūt kādu laiku piegriezīsim lielāku vērību atkal šai ventilācijai, tādai tīri ar atvērtiem logiem, ar atvērtām durvīm, bet pašu faktu jau tas negrozīs. Ir vajadzīgas nopietnas investīcijas šo te ventilācijas sistēmu uzlabošanai un renovēšanai.